Nopeldēties, dīķos peldēties drīkst. Uz dzīvnieku patvērsmi meža vairogi Ķekavas novadā šoreiz atbraukuši nevis nelaimē pamestie suņi, bet gan tie, kuriem patvērsmi devusi vēl vienu iespēju. Tīni savu jauno saimnieci šeit meža vairogos satika pirms 5 gadiem, un suņa sirds nemirkli negrib pieļaut domu, ka šeit atkal nāktos palikt. Ja būtu vēlreiz vajadzīgs suns, kaķis, dzīvnieks mājās, vai jūs vēlreiz ņemtu no patvērsmes? Noteikti, noteikti. Un ja ir jāizvēlās pirkt pa bargu naudu kādu kucēnu, tad es priekšroku dodu tomēr patvērsmes sunītim. Uz adaptēto suņu salidojumu, kas meža vairogos notiek jau 6. reizi, ieradušies ap 500 suņu, kur šoreiz ir gatavi sacensties maratonā atbilstoši savām un savu saimnieku spējām, kā arī mēroties spēkā ar suņiem, kuriem šoreiz gan vēl jāskrien kopā ar patversmes brīvprātīgajiem. Šķirnes suņi visi pulcējās izstādēs, nāk ar skaistām rozetēm un medaļām un visu kaut ko, ar ko ir sliktāk bezšķirnes suņi, kas ir adaptēti patversmēs, viņi, manuprāt, pat ir vēl foršāki un daudz vairāk. Un tāpēc arī viņiem vajag savus pasākumus. Un man prieks redzēt ir patstāvīgos mūsu salidojuma apmeklētājus. Tas ir tiešām tas ir labs rezultāts, ka mēs redzam, ka tie suņi ir smaidīgi, nāk ar saviem smaidīgajiem saimniekiem un visiem kopā ir labi. Un aicinu arī cilvēkus raudzīties uz to no pozitīvās puses un redzēt, ka patversmē adaptēt suni ir ļoti forši. Nevajag tērēt varbūt miljonu, ja mēs negribam piedalīties izstādēs. Atnāciet uz patversmēm, paskatieties, cik lieliski suņi tur dzīvo. Uz salidojumu ieradušies arī citu patversmi pārstāvi, un kā mēdz teikt, dalīta bēda jau ir pusbēda. Jāpiebilst gan, ka prieki gan bēdas visās dzīvnieku pagaidu mītnēs ir līdzīgas. Nu, katrā ziņā tie, kā mums sākotnē bija domāts, ka tie varētu būt arī patvēršmi cilvēkiem, tā kā kādi svētki, ja? Nu, protams, arī kuri svētki tāpat prasa papildus darbu, ja? un visu, bet, nu, atkal tā ir vieta, kur var satikties, aprunāties, paskatīties, kā citiem iet, ja? Jo nu, mums reizēm ir pa kādām sanāksmēm darba laikā, bet teiksim, tāda brīvāka atmosfērā neiznāk. Gadā jaunas saimniekus atroda ap 300 suņu, tomēr joprojām ir daudz cilvēku, kas aizmirsuši, ka mēs esam atbildīgi par tiem, ko pieredinām. Jā, nu tātad ir šī te sezonalitāte. Mūsu pasākumu aktivitāšu sezonalitāte ir jūtama, jo augustā vēl nē, bet septembra 2. pusi līdz novembra sākumam sāk parādīties vasarnīcas suņi. Janvāra 1. pusē līdz februāram ir salūti suņi. Un maijā ir dažādās tilpuma vienībās mazie dzīvnieciņi, ja? Tātad bērniņi, kaķēni un kucēni. Ja? Šī te sezonalitāte saglabājās jau visus 6 gadus, cik mēs strādājam kā patversme. Es domāju, ka arī citām patversmēm ir līdzīgi. Bet pozitīvā ziņa ir tā, ka cilvēki ir redzīgāki, viņi redz, viņi ziņo par šiem te gadījumiem, viņi vairs nepaiet vienaldzīgi garām. Pat laban meža vairogos pagaidu mājvietu radoši 120 suņi un 80 kaķi, kas vērīgi uzlūko katru atnācēju. Doma ir visu laiku, vienkārši mums mājās ir kaķīts un viņš nevar sadzīvot ar sunīti. Tāda tā doma. Bet doma ir visu laiku skatoties uz šiem mazajiem dzīvnieciņiem. Vēlme rodās un gribas viņiem palīdzēt un meita bieži brauc šeit un palīdz kā brīvprātīgais. Nu, man piemēram, man ļoti patīk tieši suņi un tad es tā kā mēģinu, tā kā es pati nevaru dabūt suni, tad es mēģinu kaut kā savādāk, tā kā vismaz palīdzēt tiem, kas ir patversmē nonākuši un vismaz izvest viņus ārā un tā kā paspēlēties ar viņiem. Bet nav žēl, kad jau vada atpakaļ? Ir ļoti žēl. Salidojuma dienā patversmes rejējiem draugu netrūkst, bet tik galā ar mīlestības izslāpušajiem un zinātkāriem suņiem nemaz nav tik viegli. Viņš patām negrib dzert, viņš tikai grib kaut ko, viņš vienmēr kaut ko sajošņā un tad viņš skrien uz katru pusi. Puika teica, ka no patversmes arī šis draugs ir nācis. Kā tad tā ideja vispār radās, ka tomēr jāņem no patversmes draugs? Nu, ja godīgi, mēs vienkārši atbraucām uz šajien, bet mums paņēmuši to suni pastaigāties. Viņu vienkārši. Mums pašiem ir mājās lielāka suņa. Un viens maziņš podziņa. Nu, podziņa mums tur tāda. Tā ir arī nākusi. Plānots, ka ziemā lielāka uzmanība tiks veltīta peļu junkuriem, kur sevi parādīt varēs patversmes kaķu izstādē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.